Aizēju uz veikalu nopirkt pānu apsargs, saka, tikai pa vienam. Es saku, lohses, tas ir mans atspulgs, viņš saka, pierādi. Es saku, nē, tu pierādi, ka tas nav mans atspulgs, viņš pieiet pie spoguļa, es saku, es atvainojos veikalā tikai pa vienam. Viņš saka, tas ir mans atspulgs, es saku, visu labu, un viņš aiziet. Paņem pānu, pienāk apsargs 2x, saka, pannes nedrīkst, es saku, ko drīkst, viņš saka, dzīru, es saku, loģiski. Dzirdu pie dzīves stenda, kāds raud pieeju, skatos čaka ielas, saku, kāpēc tu raudi, viņi saka, es nevienam neesmu pietiekami laba. Es saku, neuztraucies, es tevi mīlu tādu, kāda tu neesi. Še, noslīcini bēdas. Viņa paņem pudelu pārvēršas par Maskavas ielu. Ja es tev neesmu pietiekami laba, man poks un ei nāks. Priecīgus Ziemassvētkus.